Šoreiz raidījumā mēs vēlamies jūs iepazīstināt ar kādu radošu, mērķtiecīgu un sirsnīgu talsinieci. Tā ir Ina Brūvere. Dzimusi, augusi un skolas gadus aizvadījusi Talsos. Jau maza būdama bija aktīva un iesaistījās visdažādākajos pulciņos. Dejoja tautas dejas, neilgu laiku arī modernās dejas, daudzus gadus darbojās keramikas pulciņā, iesaistījās visur, kur vien spēja. Pēc vidusskolas beigšanas finansiālo apsvērumu dēļ plašas studiju iespējas viņai nebija, taču interese kļūt par juristi viņai bija. Centieni iestāties un šo profesiju apgūt Valsts policijas akadēmijā veselības dēļ bija nesekmīgi, taču Ina nepārdzīvoja. Un tad man dzīve pagriezās tā, kad es apprecējos, man piedzima bērniņš. Faktiski pirms bērniņa es jau sāku strādāt bankā. Man tā sanāca no skolas, faktiski iesēdos jau pie bankas lodziņa. Nu, tā dzīve sagriežās un tā notiek reizēm. Un pēc gada piedzima Elvītis, un tad gadu bija dekrēta atvedinājumā, un tad atkal atgriezos bankā, un tā es sāku ar tām bankām, un tā es 25 gadus strādāju tikai bankās, iestājos banku augstskolu, pabeidzu maģistru banku augstskolā, un jā, vēl pastarp izdomāju, ka es taču varētu arī juridiskajā koledžā izmācīties, arī to izmācījos, neatstāju savu likumdošanu interesi par to. Tā es strādāju bankās 25 gadus līdz aizpagājušā gada augustam. 15 gadus Ina strādāja dažādās bankās Talsos, pēdējie 10 gadi tika aizvadīti Rīgā, kur strādāja bijušajā Paregs bankā un Citadelē. Man ļoti patīk bankas šī korporatīvā vide, šī sakārtotība, tas, ka tev visu laiku ir kaut kas jāmācās, tev visu laiku ir jāaug līdz, tev ir jāskatās plašāk, tu nevari būt tāds mietpilsonis, ja tev ir jābūt personībai, tev ir sevi, tev piespiež mācīt sevi, tev piespiež būt labākajam visās jomās, gan komunikācijā ar klientu, ja, gan, teiksim, to klienta novērtēšanā, ja, psiholoģiski saprast, ja, kas ir tas, kas klientam ir vajadzīgs, visas šīs zināšanas, visas, teiksim, bankas ļoti savus darbiniekus māca, apmāca. Mums nepārtraukti bija kursi. Laikam man patika arī tas, kad ir šis te stils vienmēr, ja, tu nevari sevi nolaist, tev ir jāsako tam līdz. Jā, man tas apmierināja, man ļoti patika tas, jā, kad, ja citi, teiksim, sestdienās, svētdienās uzpucējās, ja, tad tā ir tava ikdiena, ja, tev ir sevi jāsakop, tev ir jādomā par to, kā tu izskatīsies. Paralēli interesē par juridiskajām lietām, likumdošanām un darbam banku sektorā, Inai ir arī kāda sirdslieta. Jau no bērnības viņai ļoti tuvi ir dažādi rokdarbi un it īpaši šūšana. Kā bērnu dārzā vienmēr teica, ka kad mēs esot izgājuši ārā kaut kur parkā, tad es vienmēr kaut ko no zīlītēm vai kaut ko no zariņiem esmu vienmēr kaut ko gatavojusi. Tāpat es arī ļoti ilgi spēlējos ar lelēm un šuvu viņām drēbes. Un tā ir mana jau tāda pirmā pieredze. Jo es ļoti labi atceros, ka varēja man būt kaut kādi 6 gadi, tā varēja būt vasara, kad ir pāriet no bendāras, pāriet uz skolu. Mēs dzīvojām Laidas ielā un pretējā ielas pusē mums dzīvoja šuvēja. Un es sāku iet pie viņas, lai viņa man māca šūt ar šuļmašīnu. Kaut kādu līdzīgu tai. Un kādas divas dienas es gāju, viņa man ielika vienkārši papīru. Un lika mīt, jo, ziniet, kaimenamā mašīna ir tāda, ka, ja jūs neuzminat pareizi, tad jums nav tas ritms, jūs noraujat diegu. Un tad papīra bez diegu, un tā es tur dragāju divas dienas. Beigās viņa izvilka un teica, nu jā, varēsim ievērt diegu. Un tad pirmais, ko es paziņoju, viņa teica, nu, ko tu tagad šūsi?
Pirmais, ko es paziņos, ir šūšu lēlē zeķu bikses. Viņa saķēra galvu. Omītas ieliktie pamati un mīlestība pret šūšanu Inai nekad nav apstājusies. Paralēli darbam bankās viņa vienmēr meklējusi iespējas, kā attīstīt savu šūšanas prasmi, apgūt jaunas lietas, gūt jaunas zināšanas. Sākot strādāt Rīgā, Inai pavērās plašākas iespējas apmeklēt dažādus kursus. Un tā es izgāju Burdas skolu, aizstāvēju savu diplomu ļoti labi tajā istabā. Es atnesu, ir mans diploms ar atzīmēm, tur ir 10+. Jā, un tur bija ļoti, ļoti, bet viņa vēl tagad ir, viņa vada gan hobiju kursos, gan arī Burdā, viņa ir Ilva Leiniece pasniedzēja, vienkārši superīga pasniedzēja. Un tajā brīdī viņai tika piedāvātas tādi hobiju kursi. Nu, un tā es arī 5 gadus pēc tam vēl gāju arī mācīties katru nedēļu reizīti, gāju šiem hobiju kursiem, jā, un es uzskatu, ka iemācīties vienmēr var kaut ko, nekad nav tā, ka tu visu zini, tā nevar būt. Ja kāds saka, tā ir, tā nav, viņš maldās. Tas ir viens, un otrs šī iespēja, tas vakars superīgais kopā ar citām, kas mācās, jā, un kopā ar šo pasniedzēju, nu, tad tie ir tādi svētki vienreiz nedēļā. Un tas ir tas arī, kāpēc es sapratu, ka arī es to varu darīt, un ka tas ir vajadzīgs. Un tāpēc arī šeit man ir sava šūšanas skola. Maziņa, bet sava šūšanas skola. Mēs darbojamies tikai nepilnu mēnesi, bet tās meitenes, kas man nāk, viņas ir sajūsmā. Viņas saka, kad ir baigi forši. Kad, nu, un tas ir prieks, jo tā ir, man to ideja ļoti daudz. Ja mēs runājam par apģērbu kā tādu, ja, un ja mēs runājam par to, tas viens no maniem jājiem zirdziņiem ir šī pāršūšana, ja, no veca jauns. Ja, tas ir ļoti vajadzīgi. Ja, mūsu planēta, mēs esam viņu piedrazojuši, mēs esam pārāk daudz saražojuši, pārāk, mēs esam pārāk to savām prasībām, ja, saražojuši viņu, apgrūtinājuši ar to visu. Ja. Un, kā mēs zinām, šeit Talsos mums ir ļoti liels resurss, ja, no ko mēs varam no veca darīt, ja, jo mums ir mazāk veikalu, kur ir kas jauns, ja, bet veikalu, kur ir kas, kaut kas lietots, jau mums ir ļoti daudz. Ja, es uzskatu, ka ir jāmainās arī tai nostājai par to, ja, kad nu, tas ir lietots, to nē, nu, tur kaut kādas auras un kaut kas. Nu, muļķības, nu, kādas auras, nu, okay, labi, ja kāds tā domā, lai viņš domā, nu, tā, ja, bet ar tādām domām mēs varam, nu, ļoti lielās auzās sabraukt, ja, jo, nu, tad jau, ja mēs sāksim domāt, kas ir lietots, nu, es paņemu veikalā kaut ko rokās, nu, viņš arī jau ir lietots, jau noliek atpakaļ, ja, nu, manuprāt, ir jādomā loģiski un mazlietiņi, nu, tā kā plašāk, un nevar domāt tikai par savu sētu, savu istabu, savu sētu, ja man te viss tīrs, labs, notīrīts un viss forši, ja. Tajā pašā laikā mēs redzam tiešām dokumentālās filmas, ja, kur okeānā ir sala, ja, Francijas lielumā, ja, kur ir dražas, ja, un kas to viss ir izdarījis, nu, tie esam mēs, nu, nevajag vainot citus, tie esam mēs. Inas izveidotā Elvīras Korfa šūšanas un hobiju akadēmija ir nosaukta par godu viņas omītei. Lai gan ideja par šādu studijas izveidošanu viņai jau bija sen, lēmums tika pieņemts rūpīgi, izsverot visus par un pret, kā arī riskus. Strādājot pēdējos 10 gadus pa auditoru tieši kredītriska jomā, es ļoti daudz redzēju šos te neizdevušās lietas, nu, kad neizdodas, ja, un analizēju, un man ļoti ir iekšā tas risks. Un tas viss, nu, teiksim, kā es saņēmos un pateicu, jā, es to darīšu, man būs pašai savas uzņēmums, to darīšu. Tas viss notiek, tā pārliecība notiek tevī, nu, viņa atnāk.
nevajag viņu radīt kaut kā lieki un domāt, nu kāpēc tad es nevaru. Viņai ir jāatnāk, ir jābūt tai pārliecībai, jā, man būs, jo tev ļoti bieži ir, ja no rīta tu pamodies, un tev ir jāpasaka sev, jā, es to varu darīt, jo tam ir, tam būs pieprasījums. Ja? Tad es uzzināju par tādu lietu, starp citu, tas ir noteikti ļoti svarīgi arī tiem, kas kaut ko domā darīt, NVA, Nu, tautā to mēs devējam par bezdarbniekiem, ir iespēja rakstīt projektus uzņēmējdarbības uzsākšanai, un ja tu uzraksti šo projektu un tev viņu akceptē, ja, tad ir finanses, manā gadījumā tie bija, nu šogad tie bija 5000, nu teiksim, vai nu iekārtu iegādēji, vai nu remontam, vai kaut kam, un plus arī vēl pirmo 6 mēnešus ir tā kā pabalsts, nu tā kā uzņēmējdarbības, nu lai ir iespējams tā kā, Nu, tā kā ieripot ja, tajā biznesā, ja, jo nu, nevienmēr, un tā, man liekas, ir gandrīz vai 99%, uzreiz nenotiek viss, uzreiz mums ir pieprasījums, un arī atļauj arī tam pašam uzņēmējam mazliet lēnām pie tā pierast visa, kas notiek. Par projektā iegūtajiem līdzekļiem tika iegādātas visas nepieciešamās šūšanas iekārtas, taču par pašas līdzekļiem un pašas spēkiem, kā arī pateicoties apkārtējo cilvēku atbalstam, tapa gaumīgās un mājīgās studijas telpas. Kā stāstīna, ik viens līdzcilvēks ticēja viņas sapnim un iedrošināja spērt šo lielo soli. Viena no Inai nozīmīgākajām studijā apskatāmajām lietām ir mantojumā saņemtā Omītes šujmašīna, kas viņai kalpojot kā talismans. Šī šujmašīna ir ļoti vēsturiska, jo viņu Omīte bija rīdziniece, un tētis viņai 18 gados staigāja riņķī tādi izplatītāji, kā tagad arī, un 18 gadi, kad viņai palika, tad tētis uz nomaksa paņēma šo te šujmašīnu. Un Omīte stāstīja, ka tad tas arī nebija lēts prieks, jo tad, kad viņa esot aprecējusies, viņa ir maksājusi vēl pēdējos maksājumus. Par šo šujmašīnu. Un tad šī šujmašīna bija viņai, tad bija vecākai meitai, tad bija vidējai meitai, tad manai mammai, un gala rezultātā viņa ir man. un tā ir mašīna, uz kuru tā ir man pirmā šujmašīna, ar kuru es šuju. Un viņa ir vēl ejoša, un ar viņu var šūt vēl takt. ja kaut kā neiet tā, kā vajag, tad es eju pašūt ar to mašīnu. Savā jaunizveidotajā studijā Ina gan māca šūt, gan arī pati šuj brīvajos brīžos, jo kopā ar citām rokdarbniecēm iesaistās dažādos projektos, darina skaistus un neatkārtojamus tērpus. Mums ir superīgs grupējums, un viņš saucās pa trim. Un tajā mēs nodarbojamies ar lina kleitu izgatavošanu. Mēs izdomājām gan modeļus, gan realizējam. Šajā grupējumā mēs esam trīs. Tas ir mūsu lieliskā adītāja Rita, kas sāda dažādas detaļas izstrādājumiem. Tad ir mūsu superīgākā Antra, Auziņa Bajāra māksliniece, kura ar kodināšanas tehniku uz linu kodina zīmes dažādas Latviju. Un es savukārt esmu tā, kas domā gan modeļus, jo esmu tā, kas šuj, un līdz ar to arī es tā kā saprotu to galu, ko mēs varam izdarīt ar to, nu tā kā salikt kopā, ja. Šeit ir, nu teiksim, jaunais modelis, ja, kas, ko mēs gribam mēģināt ar šādu, ja, adītāja ir iedotas jau, Rita jau mēģina, kā varēs šīs te aproces uzadīt, ja, jo tas arī ir ļoti tāds, nu, Tas sākums izmēģināt kaut ko jaunu, ja, tas vienmēr prasa laiku, prasa pacietību, bet jā, kā jau teicu, mūsu komanda ir vienkārši lieliska, un mūsu lina kleitām ir nu, tāds pilnīgi negaidīts šis te pieprasījums. Varbūt tas, ka viņas ir ļoti sievišķīgas, ja, ir daudz šī te auduma, Mēs kā mazas meitenītes visi vienmēr gribam kleitas, kuras griežās. Ja? Tad nu, šīs lina kleitas ir, jā, mēs neskopojamies ar audumu. Mums ir audumu tur daudz, un līdz ar to viņas arī griežās. un ir ļoti sievišķīgas. Jā. Man viss dzīvē notiek, ka tas viņš nāk. Tā ideja nosēžās, viņa realizējās, viņa apauga ar jau kaut kādām jau pamatlietām.
Un tad tas viss notiek, jā. Jo jā, vienmēr ir jāaug. Jaug. Un tas, kurš domā, ka šitas un viss, un tagad man šitā neko vairs nevajag, tas droši vien nav. Tas nav pareizi. Ir jābūt kaut kādiem sapņiem, ir jābūt visu laiku. Mēs viņus sasniedzam, un tad mums atkal ir jābūt jau nākamajai pakāpei, par ko domāt, par ko sapņot. Inai patīk būt kustībā. Kā jau visām sievietēm, viņai patīk sapucēties, uzvilkt elegantu sievišķīgu kleitu vai garus svārkus. Taču, kā viņa smaidot saka, tikpat ļoti viņai patīk arī skarbāks stils. Uzvilkt ādas jaku, ādas svārkus, uzlikt galvā ķiveri un doties ikdienas gaitās ar savu motorolleru. Tad, kad es aizgāju no darba Rīgā, atgriezos šeit, kļuvu par bezdarbnieku, parādījās laiks. Un sāku atcerējos, kad sen jau biju domājusi par to, ka es varētu pamēģināt aust, jo es to nebiju nekad darījusi. Un tad es atnācu, Mudīta bija vadītāja, Mudīta jau es zināju no senākiem laikiem, un viņas visas tik jaukas, jā, protams, nāca un apmācīja mani. Un tad tā es ieguvu atkal tādu, kā teikt, tādu ģimeni atkal, ja, vēl viena, ja, kas man varbūt pietrūka tajā, kad Rīgā es, teiksim, gāju šajos šūšanas kursos. Ja, to es atradu šeit, pie audējām. Un tad es arī uzzināju aužot, es arī uzzināju, ka šeit ir arī tāda patrepe, kur arī savus darbiņus var izstādīt arī tirgošanai, un šeit var darboties, un tad es arī sāku prasīt, varbūt es arī varu pie jums iestāties, un jā, ar decembri man arī uzņēma šajā kopā arī. Nu jā, un austuvē, nu tas ir viens no rokdarba veidiem, ko es nebiju izmēģinājis, un sākot to darīt, šita vilna, jā, lielākoties mēs aužam ar vilnu, tas atkal ir dabīgs materiāls, Un tas ir process, kad tu runā ar to materiālu, ja? Tu runā ar tām krāsām, jo mans, var teikt, pirmais tāds apzinātais darbiņš bija Ārlavas Bruncis, ja? ko mēs gājām uz muzeju pētīt šo te raportu, ja? kāds ir šīs krāsas, un pēc tam braucām uz pāci šo vilnu meklēt tieši tādas krāsas. Viņš ir ļoti, ļoti košs, un tu liec tās svītriņas viena pēc otra, un tu redzi, kā viņš veidojās un kā viņš sāk ziedēt. Un nu, tas brīnišķīgi, nu, tu to vienkārši iemīli, jo patiesībā tas darbs ir prasa nenormālu resursu. Ja? Un ja kāds saka, ka tas ir dārgi, ja ieraugot, piemēram, brunci un saka, tas ir dārgi, muļķības, tas nav dārgi, jo es pati kaut kad mēģināju, domāju, nu es taču māku rēķināt pašizmaksu, nu jā, parēķina. Nav ko rēķināt vispār, jo tad vispār nav vērts to darīt, ja. Vienalga, kādas tu pieņēmumus izdari, ja, vai minimālā alga, ja, vai vēl kaut kas, ja. Nē, jo tur aiziet milzīgs resurs, laika resurs aiziet tajā, kad viņš tiek radīts, ja, Un tāpēc tas ir jākop, lai tas nepazūd, ja, jo šie cilvēki, kas auž, viņi nepelna zelta kalnus, ja, viņi strādā zem pašizmaksas. Ja, un tas ir tas, kas, nu, kāpēc tas ir jāatbalsta savējiem. Un nevajag teikt, ka tas ir dārgi. Nu, mums bija projekts Baltā galdāla taušana, jāatceraties. Ja. Tur varēja pamēģināt. Man liekas, katrs kaut kādu centimetru ieauda. Ja. Tad iedomājieties, ja jums ir jāuzauž 3 metri, un ne ar tik rupju, kā jūs, teiksim, ar linu audāt, ja. Jums ir ar smalku dzītiņu jāauž, ja, un katra strīpiņa. Un brunci ir vismaz 3 metri. Tā kā jā, tas ir tāds prasa rūpību, prasa laiku, bet man patīk sarežģītas lietas, jo vienkārši man neinteresē, man jau sarežģītāk, jau labāk, tā kā jā, tas ir tāds, bet jā, es esmu sapratusi arī no tā, kad ko es visu tagad daru, es tā kā vairāk laikam gribēšu aust kaut ko tādu, no kā es varēšu pagatavot kādu tērpu, kaut ko interesantu, kaut ko jaunu, jo
Ir ļoti labi kopt savas tradīcijas, kopt tautastērpu, bet mans uzskats ir, ka mums ir kaut kas jāatstāj arī aiz sevis. Ir jārada kaut kas arī jauns, ja, jo pretējā gadījumā izraks ja, tos bruņķus, un tā mums tie bruņķi iet no gadsimta uz gadsimtu. Ja. Nē, jārada ir arī kaut kas jauns. Un tad nu, es domāju, ka es varētu piestrādāt pie tā, pie kaut kā jauna radīšanas. Ja. Inai patīk visu darināt savām rokām, radīt no jauna, pārveidot esošo par kaut ko oriģinālu. Pēc viņas novērojumiem ir daļa cilvēku, kuri arī novērtē roku darbu, un ir cilvēki, kuri paši meklē iespējas apmeklēt kādas meistarklases vai kursus, kur var pats radoši darboties. Bet, nu, diemžēl ir ļoti daudzi, man arī ir bijuši šeit, kas ienāk cilvēki, un sāk teikt, piemēram, par rotām, ja, kas ir no dabīgiem akmeņiem, sāk teikt, nu, kas tad te? Akmentiņi savērti, nekas nav, vienkārši diedziņās, tu savēr sasien. Nu, tad es arī saku, nu jā, protams, ka akmentiņi, pamēģiniet, nu, pirmkārt sameklējiet, nopērciet tos akmentiņus, tad mēģiniet ar urbīti, sīko urbīti, izurbt viņos caurumiņus, trīs saplēsīsiet akmentiņus, kā likt sākumā, urbīts ik pa laiciņam ir jāatdzesē, ja, jo viņš uzkārst, ja. Nu, pēc tam viss šito savērsiet, un tad atskriesiet nopirkt, jo īstenībā ir baigi lēti šeit. Nu, tā tas ir. Vienkārši cilvēks, kamēr pats nepamēģina, tikmēr viņam liekas, ka tas viss ir dārgi un ak, tie ir šausmīgi. Un arī par to kritizēšanu, ja mēs runājam, ja. Nu, beidzam kritizēt, nu, nepatīk labi, ok, bet priekš kam ir jākritizē, ja. Nu, man pašai arī ir bijis tā, ka nu, kaut kas man nepatīk, ja, bet tad es noskatījos filmu par Van Gogu. Un tur ir tāda epizode, nu, kā mēs ļoti labi zinām Van Gogu viņa dzīves laikā, kā arī ļoti daudz slavens mākslinieks nu, nenovērtēja. Ja. Tagad viņa gleznes ir ļoti dārgas ja, un nav pieejamas un visi novērtēja. Bet tajā laikā tā nebija. Un Van Gogs tika uzskatīts nu, mazliet par traku. Nu, labi, viņš tur darīja arī kaut kādas lietas, ja, bet tam visam ir kaut kāds izskaidrojums. Bet viņš zīmēja, tā viņa kaislība bija tā gleznošana, ja, un viņš ar krāsām ļoti strādāja. Un tāda epizode, viņš bija ļoti ticīgs, dievticīgs, ja, jo nu, tādā ģimenē. Un mācītājs ir atbraucis pie viņa uz trakomāju. Ja, un tam mācītājam tagad ir jāizlemj, vai viņš ir traks, un viņš ir tur jāatstāj, vai viņš ir jālaiž vaļā. Un mācītājs sēž ar viņu un paņēmis to viņa bildi rokā, ja, gleznu, un saka, bet jūs sakat, ka jūs mākat zīmēt, ja? Jūs sakat, ja, ka mākat, viņš saka, ja. Jūs sakat, ka tas Dievs jums ir iedevis to talantu zīmēt, ja, gleznot, ja. Un tas, nu, saka, jā. Nu, bet kā tas var būt, nu, ka šitādu te, nu, tas Van Gogs saka, nu, bet, nē, nu, es ticu, ka Dievs man ir devis to talantu zīmēt un tā, bet varbūt viņš ir nokļūdījies laikā, kad mani ir atsūtījis uz šeieni, ja? Nu, saprotiet, varbūt vienmēr tā vajag padomāt, jo mēs kaut ko kritizējam, ja? Bet varbūt, ka mēs neesam izauguši vēl tik tālu, un tas īstenībā ir šedevrs, vai ne? Un arī tas, nu, mēs jau esam cilvēki tādi, mēs jau, kā labi zinām, mēs jau spoguļojam sevi visur, ja? Ja mums kāds kaut kas, nu, besī, nu, tā besī, ja? Nu, ka nevar izturēt, nu, besī, nu, tas cilvēks toču man besī. Nu, aizējam pie spoguļa paskatamies, sevī paskatamies, kāpēc besī. Nu, realitāte ir tāda, ka īstenībā man ir problēmas ar to, kas besī. Nu, tā ir, ne jau tas cilvēks. Nu, nevajag audzināt citus, audzinam sevi. Tā ir. Tad jau, ja man liekas, ja tā mēģina, tas nav vienkārši, ja. Bet nu, tā vajadzētu mēģināt, ja. Un vairāk nevis kritizēt, bet atbalstīt, ja. Jo nu, tas spēks kopējais, viņš var būt gan pozitīvs, gan negatīvs, ja. Tāpēc jāvairo tas pozitīvais, jāpēc kritizēt, jāsaka, ir forši vai kas. Un ja tev ir idejas, tad viņas ir jāliek galdā, jāsaka. Nu, jādiskutē par idejām, ko darīt, ko varbūt nedarīt, varbūt kā. Tāda.
tāda mana pārliecība. Tā es gribu dzīvot, tā es sev audzinu. Vienmēr ir viegli, bet jā, tā es gribu dzīvot.